Kaimiņvalstīm slēdzot robežu punktus ar Baltkrieviju, ietekmi jūt arī Latvijā. Pieauga preču, auto un ceļotāja plūsmas caur Latvijas robežu šķērsošanas punktiem, tā novērojuši robežsargi un muitnieki. Latvijā pašlaik nav plānots slēgt nevienu robežu kontrolas punktu. Turpina Dinija Jemeļjānova. No Latvijas Baltkrievijā un otrādi šobrīd var nokļūt dodoties uz Sileni vai Pāterniekiem. Vēl caur punktu Indrā kursē kravas vilcieni. Pastāv arī 4 robežpārējais punkti, savulaik veidoti vietējo iedzīvotāju plūsmai. Taču neviens no tiem kopš pandēmijas laika vairs nedarbojas. Šogad iespēju nokļūt Baltkrievijā caur savām robežām samazinājusi gan Polija, gan Lietuva. Un lai gan Latvijā līdzīgus soļus šobrīd neplāno spērt, ietekme jūtama. Ņemot vērā līdz šim Polijas pieņemto lēmumu, protams, šī ietekme ir uz mūsu robežas, to mēs novērojam jau kādu brīdi. Attiecībā uz šiem diviem Lietuvas punktiem šobrīd neprognozējam lielu pieaugumu. Uz robežas ar Baltkrieviju turpinās nevien nelegālās migrācijas, bet arī kontrabandas spiediens. Muitā stāsta, ka pieaudzis uz zaļās robežas atklāto kontrabandas gadījumu skaits. Pēc Lietuvas šo divu muitas kontrolas punktu slēgšanas aptuveni par 20% pieauga tas apjoms, ko mums tagad nākas apstrādāt. Gan tātad ceļotāji ir vairāk, gan arī komerc preču plūsma arī ir pieaugusi. Sankciju dēļ kontrabandisti meklē jaunus ceļus. Piemēram, naktī uz otru dienu 5000 cigarešu paciņu atrasti vagonā, kurā no Baltkrievijas bez traktors. Nelielu plūsmas pieaugumu robežpunktos novērojusi arī valsts robežsardze. Uz Baltkrieviju caur Sileni ceļu mēro arī Lietuvas pilsoņi, bet tie pamata ir Latvijas iedzīvotāji, teiksim, vasaras laika, kuri, teiksim, izceļo no Latvijas uz Polocku vai citiem mākslniecības iestādēm organizēties grupas. Vienlaikus robežpunktos bijuši arī gadījumi, kad patvērumu lūdz Baltkrievijas pilsoņi. Iekšlietu ministrijā, atsaucoties uz Briselē pārunāto uzsver, robežpunktus nekavēsimies slēgt nelegālās migrācijas spiediena pieauguma gadījumā. Dinija Jemļanova, Latvijas televīzija.